Re, viss ēters ir te! Cīņā pret terorismu bieži tiek piesaukta aviopasažieru datu reģistra nepieciešamība, lai varētu izsekot konkrētu personu pārvietošanos un identificēt aizdomīgus gadījumus. Eiropas parlaments aprīlī kārtējo reizi mēģinās aktualizēt šo diskusiju, taču arī nesagaidot attiecīgo Eiropas Savienības direktīvu Latvija varētu rīkoties pati. Saskaņošanai valdībā šobrīd iekšlietu ministrija virza likumprojektu, kas paredz pasažieru reģistra izveidošanu mūsu valstī. Stāsta Lienbaris Sermula. Aviokompānija pasažieru datu reģistrs paredz, ka pārvadātājam informācija par pasažieri, vārds, uzvārds, personas kods un lidojuma galamērķis būs jānodot, piemēram, drošības policijai, kas šos datus var analizēt. Iekšlietu ministrs darīšot visu, lai Saeima šādu likumu pieņemtu vēl līdz vasarai, kad parlaments dosies vasaras brīvdienās. Ja Eiropas Savienība pieņemtu direktīvu par pasažieru datu apmaiņu, šāds likums būtu jāpieņem jebkurā gadījumā, taču ministrs neslēpj, rīkojoties ātrāk, tas ir arī veids, kā citā ceļā panākt drošības iestāžu prasīto pieeju datiem dažādu valstu starpā. Es varu atklāt, ka mūsu neformālās sarunās ar maniem kolēģiem no dažādām Eiropas Savienības valstīm bija tāds no apņemšanās. Ja Eiropas parlaments vilcināsies un tomēr nu, to nedarīs, tad šādu veidu sistēmas mēs varētu ieviest uz sastarpēju līgumu pamata. Divas, trīs, vairākas restīvi ir. Es domāju, ka lielākā daļa dalību valsti būtu gatavs to darīt. Tomēr būs vajadzīgi šādi starpvalstu līgumi, vai tomēr tiks ieviesta vienota sistēma visā Eiropas Savienībā, tagad izšķirsies aprīlī, kad Eiropas parlaments atkal lems par direktīvas pieņemšanu. Līdz šim atsaucoties uz datu aizsardzību, lēmuma pieņemšana atlikta jau teju 10 gadus. No tā laika mēs esam piedzīvojuši Eiropas parlamentā visādas dīvainības, tā skaitā arī to, ka noraidīja parlaments padomus, teiksim, tekstu. Un tagad 7. martā bija paredzēta beidzot pēc Parīzes notikumiem, kad arī Franču valdības, sociālistu valdības ar citu starpā vēlējās šo pieņemt. Tomēr tika atrast iespēja nevisai labajā laikā, kad nav pārāk daudz deputātu uz vietas pirmdienā, izbalsot no dienas kārtības. Roberta Zīles pārstāvētā konservatīvo reformistu grupa, tāpat kā Eiropas Tautas partijas grupa, kurā ir Latvijas deputāte Inese Vaidere, direktīvas pieņemšanu atbalsta. Galvenais arguments pieaugošā terorisma apstākļos tas palielinās drošības dienesta iespējas situāciju kontrolēt. Tas, ko runā šie pasažieru datu reģistra pretinieki, ir nu, nesamērojams ar to ļaunumu, ko nodara tas, ka šāda reģistra nav. Reģistrs paredz pasažieru datu reģistrēšanu lidojumos ārpus Eiropas Savienības, tātad nav runa par sensitīviem datiem, kas attiecās uz teiksim, etnisko izcelsmu, reliģiju vai ticību. Bet runa ir par datiem, kur lido, ar ko lido kopā, kāda ir tava bagāža. Es domāju, nu tiešām ir pienācis pēdējais brīdis to pieņemt. Pret direktīvu ir Eiroparlamenta sociālisti un viennozīmīgi atbalsta nav arī liberāļu un demokrātu grupā, kurā pārstāvēta no ZZS ievēlētā Iveta Grigule. Ja šis jautājums atkal nonāks darba kārtībā, viņa balsošot pret, jo viņas prāta tomēr esot bažas, kā šie dati tiks izmantoti. Protams, šobrīd visi piesatās ar terorismu, ka ir jābūt informācijai par cilvēkiem, par pārvietošanos un tā tālāk, bet ja drošības iestādes šobrīd netiek galā ar bēgļiem, migrantiem un teroristiem no Sīrijas, no Ziemeļāfrikas valstīm, tad es domāju, ka viņiem pirmām kārtām būtu jārūpējis par šo cilvēku datiem, par datu savākšanu, par viņu uzraudzīšanu, par viņu pieskatīšanu. Un tikai pēc tam jādomā, teiksim, ka mums eiropiešiem būtu jāatstāj savi dati un mums būtu jākontrolē. Pagaidām esot pāragri vērtēt, kurai pusē Eiropas parlamentā svaru kausi nosvērsies par labu. Tomēr pēc notikušajiem teroraktiem Briselē spiediens direktīvu tomēr pieņemt atkal ir pieaudzis. Liena Barsis, Armulīvans Milos, Latvijas televīzija.